Es atceros, un cik es arī lasīju intervijas, tad, kad stāstot par tavu koncertu pie Uzaras pieminekļa slaveno, cilvēki bija diezgan sašutuši par to. Nu, es nezinu, es nelasu komentārus, man tikai... Es lasīju, es tev saku. Nu, es tev ticu, jo man daži draugi arī bija lasījuši. Sorry, ja neviens nebija pateicis. Sorry, izgāzos. Nu, bija. Un viņi īsti nevarēja saprast, kā tas tā ir. Bet, kā tu teici intervijā, vēlējos parādīt, ka latvieši nekož. Nu, tas tā īsā versijā. Jā, nu, kas dīvaini, jo visi cilvēki, kas tev bija koncerta apkārt, koda. Brutāli. Es gribu... Ir kāds tur bijis? Nu, es nezinu, kā tur pēdējos gadus, bet vēl pirms 4-5 gadiem ir kāds tur bijis vispār? Nu, tur koda jūs prāt baigi, jā? Varbūt Pudels, starp citu, man liekas, var atrast arī latviešu lielajos pasākumos pa sāniem, bet tā publika, kas sēdēja un klausījās, vai stāvēja un klausījās koncertu, es speciāli tieši ar tā domāju, nu, cik tad būs tie pārdzērtie purni, un es viņus neredzēju. Reku, tas turpinājums, sakā, man sanāk ļoti dīvains, jo turpinājumā tu arī pārmet tiem, kas uzstājās tagad Krievijā. Jā, bija tāda lieta, jā. Jā, bet tad iespējams, ka viņi dara un viņi pārstāv to pašu viedokli, ko tu pārstāvēji uzstājoties pie pieminekļa. Vai tā nevar būt? Nē, nu viena lieta, es saku, nu, ceru, ka jāpaskaidē uzstāties šādā, teiksim, nu, pasākumā, kā Rīgā, Latvijas galvaspilsētā, it kā Krievu pasākumā, it kā tādā, jā. Nē, nu, ir Krievu tautības cilvēki tur vairāk, bet jāsaprot, ka šis te 8. vai 9. maijs ir priekš viņiem, nu, kas priekš mums jāņa, tā viņiem vienīgā iespēja šeit dzīvojušiem Krieviem, nu, čupoties un kaut kā, nu, baudīt ar vienu otru plecu. Vēlreiz gribu pateikt, ka tas bija, manuprāt, ļoti drosmīgs un īstenībā patriotisks solis, tas, ko es mēģināju darīt. Tu nedaudz atšķiries, uzstājoties no, teiksim, no Freddie, piemēram, no grupas Queen, no Freddie Mercury. Viņš uzstājās drusku. Bet pavisam nedaudz, jā, tiekrīt. Nedaudz atšķirība jums kaut kāda. Bet vai tu esi plānojis tagad uzvilkt kaut kādu zelta triko ar lielu apmetni? Tas ir mans kvēlākais sapnis, kur es ceru, kādreiz... Kad te uguņi nāk no pleciem ārā. Piekūns skrien un tu ar piekūnu un palaid. Un viņš pa zāli iet un viņam ir GoPro uz galvas, viņš filmē. Tad tu viņu tā, peķa, nosēžās. Kaut kas tāds? Godīgi sakot, es tikai zinu, kādas dziesmas skanēs, bet kā tas būs un ko es tur darīšu, es neesmu, bet paldies par ideju, jā. Bet šīs ir labas idejas, pareizi. Un iedomājies, vajadzētu sākt ar triko, jā, tieši. Jā, melniņu krāsā tādā. Bet ko vēlos, ja sarunā to vietu, nu, kad iet Zālamans liek uz pleca man, jo sarunāt kaut 60 statistus katrā koncertā, un ka katram otrajam uzliek uz pleca roku, un ka viņi satrūkstās, un viņi piedzīvo to. Es šito nesaprotu, un tas arī bija nesmieklīgi, es atvainojos. Nu. Ko? Nē, nu, tur kāds teica pardon, jūs smējāties, es nesmējos. Nu, tur kāds teica kaut ko? Jūs kāds apvainoja? Es kādu apvainoju? Nu, nē. Kāds apvainojās, lai apvainojās vesels. Nu, man nebija smieklīgi, un es to pasaku. Jā, bet zini kā, skaidrs. Nevis tāpēc, ka tas bija saistīts ar mani, bet tāpēc, ka reāli nesmieklīgi. Kā notiek joku pasaule? Skaidrs, cilvēks pasaka joku, un cilvēki Ja cilvēks nedara mēs saprotam, ka viņam nav smieklīgi. Ja viņš vēl paskaidro, ka viņam nav smieklīgi, nesakot tad liekas, ka viņš domā, ka visi ir idioti. Nu, nē, no tur... Atbildi ir vienkārši. Nu, vai no es esmu idiots, vai tie, kas smējās, ir idioti? Jā, daudz jau variantu nav. Nē, bet tu jau pats šādu versiju izvirzījies vienkārši tā apstiprināt. Nu, tieši tā. Bet atgriežoties pie tā koncerta, es domāju, vai tev nav bijis tāda doma, ka vajadzētu pamēģināt būt kaut kādam šaumenim dziedot koncertā? Jo mums ir vispārējo šaumeņo. Jā, nē, saprot, Jānis, ko tu vēlas? Tev grib būt godīgs par tevi ļoti. Jā. Es centos visu vakar gaitu būt godīgs. Mums it kā ir norunāts, ka es vakar noslēgumā būšu dziedājuši dziesmu, tu saviļņoji man tieši tā šaumenīgi. Bet man pārgājus tā vēlēšanās. Pateikšu godīgi, jo tie, kur varbūt ir bijuši kādu no mūsu pēdējo gadu koncertiem, doši vien pamanījuši, ka es koncertos neko nedaru, es vienkārši stāvu pie statīvu, nu tā ir visu koncertu un dziedu.
Un es ironizēju par to, ka varbūt, vajag kaut kā tur žestikulēt vai ar mīmiku izrādīt to, ka tas pārdzīvojums ir lielāks. Tiešām domā, ka man nav vienalga. To es esmu darījis, un ar tā doma bija šovakar rīkoties līdzīgi, bet, Jāni, piedod, man galīgi nav noskaņojumi. Man ļoti bieži bija nesmieklīgi. Jā. Es saprotu, ka es varbūt neesmu tavs, tik atsaucīgs vai kas. Tā pašā laikā es domāju, ka... Jā, stulbi sanāca, kā sanāca. Jā. Jā. Bet šis ir tā kā jokrēdījums un faktiski akmens, jo manā dāsnē, ko tad es piekrītu. Jā. Bet it kā mēs arī zinām, jo iznācis ir jauns albums un, dāmas kungi, arī šeit būs koncerts. Un ļoti ceru, ka jums būs kolosāla jauka atmosfēra, jo mūzika, man liekas, ir diezgan meditatīva un nomierinoša, kādai ik pa brīdim mūzikai arī vajadzētu būt. Tādas mums pietrūkst, un tāpēc mums ir Ainas Mielovs, kas tādu mums sacer. Aplaus, dāmas kungi, un paldies, ka atnāc. Paldies. Vispār jau. Bet, neskatoties uz to šo burvīgo dziesmu, kuru Ainas bija paledzējis nodziedāt, mēs labprāt noklausītos. Labā ziņa ir tā, ka mēs viņu vairāk vai mazāk zinām. Reizi. Mēs pārveidojam varbūt. Jā. Viņš savādāk. Zini Violets tām. Spy on me, baby, use a satellite. Tā ir pilnīgi cita dziesma. Infrared to see me more through the night. I'm gonna fire shoot me right. I'm gonna like the way you fight.